Re! Viss ēters ir te! Un vēl Latvijas alpīnistu savienība un Latvijas Nacionālais arhīvs vienojušies par Latvijas alpīnisma vēstures kolekcijas kopīgu veidošanu. Tiks vākta, sistematizēta un publicēta informācija par alpīnisma vēsturi un sasniegumiem. Un pirmais vērtīgais dāvinājums jau saņemts un stāsta Madara Līcīte. Bieži vien šos te atskaites, kalna atskaites veidoja grāmatās, piemēram, pasaku grāmatā. Jo nebija tais laikos droši vien tik, nu, ar stingriem vākiem tik daudz pieejams. Egons Zabalauska mazmeita rāda vectēva pierakstus. Viņš bija viens no tiem cilvēkiem, kurš saturēja kopā Latvijas alpīnistu un kalnu turistu kopienu. Arī viens no informācijas glabātājiem par Latvijas kāpēju veikumiem kalnos kopš pagājušā gadsimta 50. Gadiem. Mans vectēvs ir viens no tiem, kas zīmēja kartes kalnos, un pēc šīm te kartēm arī citi alpīnisti un kalnu turisti gāja tos pašus maršrutus. Sākot ar jauno gadu, viņi kala plānu, kur braukt nākamā vasarā, un gatavojās ne tikai informatīvi, bet arī fiziski. Viņiem bija ziemā pārgājieni, viņiem bija pavasaros pārgājieni, kur viņi teltīs gulēja, un šādā tā veidā arī pārbaudīja šo morālo un fizisko. Jo tajā laikā patiešām uz kalniem neņēma jebkuru. Zabalauskas ar kalnu maģiju iepazīstināja lielu daļu Latvijas inteliģences. Alpīnisma federācija nolēmusi apkopot un nodot valsts arhīvam materiālus par to, kā Latvijā sākusies kalnos kāpšana, kā veidojusies spēcīga alpīnisma skola un kā Kaukāza Pamira kalnu grēdās radies tik daudz virsotņu un kalnu pāreju ar Latvijas alpīnistu dotiem nosaukumiem. Tur viss ir mainījies, ledus ir nokusis, viss reliefs ir izmainījies, bet latviešu vietvārdi, ar viņiem ir pilns pamirs. Egona Zabalauska dokumentu, fotogrāfiju un kalnu kāpju un aprakstu kolekcija šonadēļ tika nodota Nacionālajā arhīvā. Tas būs pirmais solis, lai Latvijas alpīnisma vēsturi padarītu pieejam visiem, kuri jūt kalnu aicinājumu. Arhīvs šogad svin 60. Jubileju un gaida ik vienu liecības par Latvijas alpīnistiem. Mēs ceram, ka mūsu šis te iesāktais darbs turpināsies ne tikai ar šīm divām kastēm, bet arī tālāk. Un mēs varēsim veidot arī mūsdienām atbilstoši digitalizētu un internetā visiem tiešām pieejamu. Ik gadu kalnos kāpj ap 5000 cilvēkiem no Latvijas. Ir mainījies veids, kā notiek kalnos kāpšana, vairs netiek rakstītas atskaites, tāpēc vēstures liecības ir sevišķi vērtīgas. Madara Līcīte, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.